Earth, mother of all. I will sing the well-established. Mamulinha gaidis, uns cojais saules tars teus maidis. Jai bridi valda ticai prieks, decatris jautaiens ilieks. Ar priekas sajūtu, ka atzinības balvu, šis bridis kruone tagad tau galvu. Un vēlāk atmiņas, kad par šo dienu stāstīs, Lēns smaids, tad tavu svaigus glāstīs. Tu apcerēsies vēl šo dienu, kā skaistāko no daudzām vienu. Viens vēlējums mums šodien krūtis pilda, ar karstu jūsmu mūsu sirdis pilda. Lai daudz vēl saulēnu tev dienu skaitā, lēns piedzīvot ir tādākajā dzīves skaitā. Līdz pašam mūža novakaram vēlam, to tavā goda dienā visi mēs no sirds tev vēlam. Thank you.
Thank you.